Pasaules čempionāts hokejā ir sācies, un pirmā spēle jau aizvadīta arēnā Rīgu uzvaru pār Slovākiju guva Čehija 3-2. Bet pavisam drīz ledus būs gatavs, lai uz tā kāptu Latvijas un Kanādas hokejisti. Pie arēnas Rīgā atrodas kolēģis Dāvids Freidenfelds, viņš mums ir pievienojis tiešraidē. Dāvids, sveicināts, ziņo, cik daudz tad cilvēki ir sanākuši, lai spēle vērot arī ārpus arēnas. Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji un fanu simti. Es domāju, tie jau ir fanu tūkstoši, kuri redzami ne tikai apkārt arēnai Rīga šeit, bet arī pie citvietu pilsētām. Šobrīd uz jūsu ekrāniem vajadzētu būt redzamam video ar brīvības pieminekļa pakāju, kur Latvijas fani pirms spēles dziedāja Latvijas valsts himnu. Un es domāju, ka viens no iemesliem, kāpēc tik liels atbalsts Latvijas izlasē pirmajā spēlē, ir tas, ka šķiet pavisam nesen tieši spēlējot uz Kanādu un uz mūsu pašu ledus mēs uzveicām Kanādas valsts vienību. Šodien sabraukuši fani un atbalstītāji no visas pasaules. Mēs pat runājām ar cilvēkiem, kas atlidojuši no Austrālijas. Lūdzu video! Feeling good. Jūtos labi. Esmu satraukta. Kuru komandu atbalstīsiet? Man mugurā ir šī, bet es šeit esmu dēļ šīs. Cik garš bija lidojums? 24 stundas, laikam pat vairāk. Kas patīk visvairāk? Visvairāk? Nezinu. Ēdiens ir ļoti labs un senās ēkas ir ļoti skaistas. Iet fantastiski. Ļoti žēl, ka mums nāksies sakaut jūs komandu. Nu, vismaz mēģināsim. Apskatīsim vecpilsētu, varbūt arī okeānu, jeb Baltijas jūru. Rīga? Mēs nezinām. Mēs šeit esam tikai stundu. Perfekti. Atmosfēra ir laba un visi ir perfekti. Mēs mīlam Rīgu. Spēle sāksies jau pavisam drīz, un mūsu komandas kapteinis būs Kaspars Daugaviņš. Šajā spēlē debitēs arī divi jauni Latvijas izlases spēlētāji. Un es domāju, ka skatītāji šajā vakarā pievērsīs uzmanību arī treneru solam, jo mums ir fantastiskā vārdsargu izlase, kurus trenē leģendārais mūris Artūrs Irbe. Tas jau pavisam drīz kanālā LTV 7.